Ļoti cienījamā Saeimas priekšsēdētājs Tonis, cienījamie godātie kolēģi, atgādinājums par grozījumu būtību, kas ir sistemātisks, kronisks problēma jautājums Latvijas darba tirgū tieši attiecībā uz Latvijas jauniešu diskrimināciju, kas ir empīriski pierādīts, tas nav izdomājums, tas nav politiķu radīts stereotips, tā ir vistiešākā veidā diskriminācija, kas ir piespiedusi daudzus jauniešus, pabeidzot mācības, neatrodot darba vietu Latvijā tikai tādēļ, ka viņi neprot svešvalodu, kuru Latvijā neskapēc prasa kā vajadzīgu, pildot dažādas darba pienākumus. Papildus, protams, latviešu valoda ir pašsaprotama prasība, bet krievu valodas zināšanas, kas nav ne Eiropas Savienības oficiālā valoda, un arī īstenībā tā pārspīlētā nozīmīgums krievu valodai, tas, es domāju, arī vērts diskusijai. Objekts pasaulē aptuveni 160 miljoni runā krievu valodā, lieto krievu valodu. Tās ir Centrālā Āzijas valsts, kuras īstenībā, ja papētīsiet tuvāk, pēdējo gadu laikā ļoti mērķtiecīgi samazina krievu valodas pielietojumu ikdienā, valsts pārvaldē atgriež pie savas pamatvalodas nostiprināšanas, vai tā būtu Kazahstāna, vai tā būtu Uzbekistāna. Tāpat arī mēs to redzam Kaukāzā, arī tur Armēnija, Gruzija. Šīs visas valsts apzinās, kāda nozīme ir valodai, un šeit es došu vispilgtāko piemēru. Krievu valoda, diemžēl, 20. un 21. gadsimtā tiek lietot kā ierocis. Ierocis, lai šķeltu, ierocis, lai radītu konflikta situācijas, un tiek izmantots par iegānstu, lai sāktu karus, lai okupētu neatkarīgu valsts teritorijas. Un vispilgtākais piemērs, domāju, par valodas nostiprināšanu arī šeit, droši vien deputātiem būtu jāatgādina. Latvijas Republika ir nācija valsts. Nācija valsts, nevis imigrantu valsts. Mūsu valsts ir dibināta uz to, ka šo teritoriju latvieši ir apdzīvojuši gadsimtiem. To vieno valoda, kultūra, identitāte un šī teritorija, kuros simtus gadu šīs vērtības mēs esam uzturējuši. Un latviešu valoda ir pamats arī Latvijas valsts pastāvēšanai. Un līdz ar to tās nostiprināšana ir mūsu deputātu pirmkārt dotais svinīgais solījums, jeb zvērests šeit. Līdz ar to no šīs tribīnes aģitēt par to, ka ir jāatļauj turpināt savā ziņā uzturēt okupācijas sekas ikdienā, Padomju Savienības intensīvo 50 gadu laikā īstenoto rusifikāciju, neiztur kritiku. Ja mēs runājam par darba vidi, arī šeit man ir aicinājums Latviju pirmajā vietā pārstāvjiem paskatīties, kas notiek ar jaunu uzņēmumiem. Vadošiem jaunu uzņēmumiem, kuri apgroza simtiem miljonu, kuri ir vērtība novērtēt pat pāri miljardam, vai viņi raujas saviem potenciālajiem darbiniekiem prasīt krievu valodu. Viņi pirmkārt apzinās, ka tā nav perspektīva, pat pārskatāmā nākotnē, tikai kaut kā skatītos uz Krieviju kā tirgu, noieta tirgu. Tas ir pats nestabilākais tirgus, kāds var uz pasaules būt, ar vislielākajiem riskiem. Un šajā ziņā tiešām tās citas diskusijas, kas ir izvērtušās līdz šim par šo jautājumu, vairāk tiešām sasaistītu ar nākamā gada vēlēšanu ciklu. Jo tomēr pamatā priekšlikuma būtība tiešām ir izskaust nepamatot krievu valodas prasību darba sludinājumos. Un jaunieši
ja arī paskatīsimies statistiku, arī tie, kas mājās runā krievu valodā, ģimenē runā krievu valodā, 99,5% brīvi pārvalda latviešu valodu. Līdz ar to, kādēļ šī prasība pēc krievu valodas, mums nav krievu turistu, kurus vajadzētu apkalpot. Mēs uz pārskatāmā nākotnē mēs tādus negaidām un neaicinām. Mums nav krievu investoru, paldies Dievam. Es ceru, ka nebūs. Un mēs negaidām tādus. Varam šajā jautājumā iemest ne tikai graudus, droši vien mēs varam iemest arī atomenerģiju, mēs varam naftu ielikt, gāzi. Tas ir atšķīdināt šī jautājuma pamatbūtību un nozīmību. Praktiski nonivelēt jautājumu, reducēt. Un tā ir manā skatījumā ņirgāšanās par valsts valodas nostiprināšanu Latvijā visos līmeņos. Ir viegli pateikt pārmetoši, un tajā pat laikā piekrist, bet es kopumā piekrītu, ka to vajag darīt, bet tā ir ļoti ērta pozīcija izvairīties, uzņemties atbildību. Ja mēs skatāmies grozījumus darba likumā, tie ir saistīti ar diskriminācijas novēršanu, nevis ar valodas aizliekšanu. Palasiet anotāciju. Diskriminācijas novēršana, nepamatota krievu valodas prasība pieprasīšana. Šeit nav grozījumos aizliegt krievu valodu, bet nepamatotu prasību. Līdz ar to tie, kas gribēs, protams, šo jautājumu mēģinās nonivelēt, tiem, kam nav cieņa pret valsts valodu. Tie, kam ir cieņa pret latviešu valodu, es aicinu atbalstīt sagatavotos grozījumus. Paldies! Paldies! Nākamā debatē